Rīgas mežu briežu dārzu izveidoja 2000. Gadu sākumā, ierīkoja teritoriju ar ceļiem, žogiem un dīķi, iegādājās pārdesmit staltbriežu. Solīja strādāt pie labāko īpatņu pavairošanas un izlaišanas Rīgas mežos, paralēli attīstot turismu, fotomedības un pat medības. Briežu dārzā nekas no solītā faktiski nav īstenojies. Savulaik, divus gadus pēc nonākšanas Rīgas mežu vadībā, Aivars Tauriņš laikrakstam Diena sūrojās, ka īsti nezina, ko iesākt ar šo Gundara bojāra atstāto mantojumu. Un tagad viņš saka to pašu. To jums vajag pajautāt Gundaram bojāram, jo es to briežu dārzu saņēmu mantojumā. Es arī nezināju un nesaprotu līdz šai dienai, priekš kam tas briežu dārzs Rīgas mežiem bija vajadzīgs. Pērn martā Tauriņu pēc 13 amatā pavadītiem gadiem atlaida, bet ko iesākt ar briežu dārzu, domā jau nākamā uzņēmuma vadība. Teritorijas izveide izmaksājusi ap 340 tūkstošiem eiro. Briežu dārza uzturēšanai gadu aiziet ap 40-45 tūkstošiem eiro. Un tas nozīmē, ka šo gadu laikā dārzā iztērēts jau teju miljonus. Briežu dārza veidošana nav nekas slikts, bet es domāju, ka šo gadu laikā, laikam 2005. Vai 6. Gadu, kad viņš sāka, vajadzēja būt kaut kādam darbības plānam. Tomēr pagājis pietiekami ilgs laiks, lai tur būtu kaut kas izveidots tāds, kas saimnieciski atmaksājas. Nevis nespēļņi, lai vismaz lai var sevi uzturēt un nest sabiedrībai kaut kādu pienesumu labumu. Sižetā redzamie brieži filmēti Paeglīšu vadītajā saimniecībā, jo Rīgas mežu briežu dārzā esošos ieraudzīt ir grūti, tie ir bailīgi un pie cilvēka nenāk. Uzņēmums nesen pieaicināja ekspertus no Bioloģisko lauksaimnieku un savais dzīvnieku asociācijas, lai briežus saskaitītu, novērtētu un saņemtu padomu, ko ar to iesākt. Jā, mēs uzrakstījām, ko viņi var izmantot. Kā viņu nedaudz līdzekļus ieliekot var pārvērst par turismu objektu un arī mācību objektu. Eksperti no uzņēmuma nebija saņēmuši ar dārzu saistītu biznesu plānu, jo līdz šim tāda nemaz nav bijis. Viss ganāmpulks novērtēts uz nepilniem 8000 eiro un saskaitīts, ka tajā ir 42 dzīvnieki. Neprasiet no mums scenāriju uzreiz, tūlīt un tagad, jo mēs tik tiešām esam tikai pagājušā gada nogalē sapratuši reālo situāciju, kāda ir šajā teritorijā. Un tikai izejot no tās, mēs varam arī saprast un konsultējoties ar speciālistiem, izlemt, ko tad ar šo vietu darīt. Es domāju, ka daudz vērtīgāk ieguldījumi būtu uzlabot vidas izglītības saturu, stāstīt par mežu apsaimniekošanu, kā to darīt ilgspējīgi, sabalansējot dabas un saimnieciskās intereses. Es domāju, ka brieži šajā stāstā nav nepieciešami. Kā pamatojumu minot dzīvnieku populācijas regulēšanu, vairāk nekā 20 brieži pirms gada palaisti savaļā tīreļu mežniecībā, liecina grāmatvedības dati. Pretēji prasībām pārvešana nav saskaņota ar valsts mežu dienestu un dzīvnieki nav tikuši marķēti. Jo mēs atļaujas ļoti treti izsniedzam šādām darbībām, jo mums jāpārliecinās, ka šo dzīvnieku izcelsmu un kādu ietekmi viņi atstās uz savaļas populācijām, un nav jāizlaiž iespējams, ja viņi neko neuzlabo, un otrs ir, ka daudz, kur mēs esam tā kā samazinam dzīvnieku skaitu, un tad ir tā muļķīgi ar vienu roku samazinam, ar otru laižam klāt. Par pārvešanu līgums slēgts ar firmu Ērgļu Līgzda, kas saistīta ar eksbaņķiera Valērija Kargina ģimeni. Tā nodarbojas ar briežu audzēšanu un tai ir iznomātas arī teritorijas tīreļu iecirknī, blakus briežu izlaišanas vietai. Ar Ērgļu Līgzdu sazināties neizdevās, tās kontakti publiski nav norādīti. Parasti mēs izdodam atļaujas un tad lūdzam īpašnieku tajā brīdī, ka viņš, taisās, lai darītu to darbību, painformēt dienas, ka mēs tā kā piedalīsimies, ja varēs piedalīties. Ja? Parasti mēs piedalāmies, jo tur ir ļoti, vismaz novērojumi, kas tur, vai viņš tur neizlaiž vairāk, vai viņš tur mazāk vienkārši. Tā kā
tāds interesants, ir interesanta grāmatvedība, tā var teikt. Šoreiz tas nav noticis. Meža dienesta pārstāvis šaubās, vai šāda briežu pārvešana un izlaišana savaļā vispār ir notikusi, jo pat, ja nav bijušas atļaujas, tā būtu nonākusi dienesta redzes lokā. Uz jautājumu, vai kāds no Rīgas mežiem bija klāt briežu palaišanā, Daugavas mežniecības mežzinas sākumā atbildēja, ka nē, bet pēc tam precizēja, pats nav bijis, bet par citiem nezin. Par briežu dārzu atbildīgais bijušais valdes loceklis Juris Buškevits ar de facto runātā teicās. Nu, ziniet, tā ir bijusī darba vieta, prilnes. Jā, bet, jā, bet man ir radušies jautājumi, kas attiecās tieši uz to laiku, un es ceru, ka jūs varēsiet atbildēt un saistīt ar to briežu pārvietošanu. Tā ir bijusī darba vieta, nu jau vesels gads cits saimnieku tur saimnieko. Zvaniet un prasiet viņiem lūdzu. Izpaliek arī atbildes uz jautājumiem par to, kādiem tad īsti mērķiem briežu dārs visos iepriekšējos gados kalpojas. Tauriņš stāsta, ka viena no idejām bijusi sasaistīt dārzu ar tajā nesen uzbūvēto zaļo klasi, dārgi izmaksājuši ēku kompleksu paredzētu skolēnu izglītošanai par mežu, kas gan pēc savas uzbūves un iekārtojuma drīzāk atgādināja māju mednieku vajadzībām. Turklāt 100 hektāru lielā iežogotā teritorija, kurā atrodas brieži, jau kopš 2016. Gada iznomāta mednieku biedrībai Rīgas meži, ko vada uzņēmuma bijušais valdes loceklis Buškevits. Toreiz es domāju, ka visus tos mežu platības, kuras nebija iznomāta citiem mediju kolektīviem, visas nešķirojot ierakstītāji Rīgas, mežu medību kolektīvam, ka tas ir viņa platība. Un neviens nepievērstam kadastram visticamāk uzmanību, ka tas ir nu, saistībā ar to briežu dārzu. Jo nekad, nekāda ideja nav bijusi kādam izdomās briežu dārzu tā medību platība. Nu, kur es varu likt, nu, Dievs mans liecinieks. Tātad pārējā nu, var domāt, ko grib. Pavisam šai mednieku biedrībai iznomāti 105 zemes gabali vairāk nekā 17 tūkstoši hektāru platībā. Turklāt noteiktā nomas cena ir būtiski zemāka nekā citiem līgumiem un bez iespējas to paaugstināt. Policija par šo līgumu gada nogalē uzsākusi kriminālu procesu pēc krimināla likuma panta par noziedzīgiem nodarījumiem valsts institūciju jomā.